nekrucīs piespēlē Braunam. Atkal pārmetiens, atkal jāatgriežas pie longo vārtiem. Nu, būs vārts. Redziet ar šo te mazo šīveli. Agrā kriektiņi man bērdu stilā skatījās. Ok. Un mazie puļķi nevarēja saprast, kas tu tur tā un tik ļoti interesēja, un nekā tu nevar redzēt. Analogā televīzija ir tehnoloģiski novecojusi, tāpēc tās vietā nāk virzens televīzija ar pilnīgi jaunām iespējām un jaunu kvalitāti. Pilnīgai pārējai no analogās uz cifer vai digitālo apraidi ir jānotiek līdz 2012. gada 31. decembrī. Veicām aptauju Rīgas ielās. Dekoderis ir to, ko tagad vajadzēs kaut vai to mērķi sākumā pieslēgt pie televizora, lai redzētu visu programmas. Jūs to darīsiet? Nekas izvedušiem laikam neatliks. Lai cīgi esmu padomājusi un viss kārtībā un, ja cilvēks grib un domā, tad viņš to var izdarīt. Es ar kompjuteri nezinu, kā ieslēgtas, un kas ir dekoderis. Nu, lūk, un šajā brīdī mazliet pār to, ko raksta prese. Vai Aiša bija labākā, ko sūtīt uz Eirovīziju, vai tiešām vajadzēja uz skatuves mazgāt veļu? Ir ļoti plaša intervija ar antropoloģi par to, kā mēs uztveram un kāpēc mums ir tā, kā ir. 1. septembrī zinību dienā nevarēs tirgot alkoholu, un ziniet, mūsu valstī skolēni ļoti daudz dzert. Bet šodien tad 1. marts, un ir tas notikums, kad Latvijas televīzijas 7. kanāls vairs analogijā apraidē nebūs redzams. Kā jau solīju, pieslēdzamies tātad Latvijas televīzijas radio centra televīzijas toniem, un tur mans kolēģis Uģis Jūkst. Šobrīd es atrodos Latvijas valsts radio televīzijas centrā, un blakus tehniskais direktors Māris Rutkas. Labrīt, Māri! Jā, nu tas varbūt nav milzīgs sakars boga vai milzīgs kloķis, kurš ir jānorauj, bet jānospiež ir taustiņš eter. Nu tālūk, esam tikuši, paldies jums liels, bet mēs pieslēdzamies atpakaļ uz Zaķu salaipu, Sandra? Jā, paldies, Uģi, par šo informāciju, bet šobrīd esam studijā aicinājuši Latvijas televīzijas 7. Kanāla direktoru Īvu Circeru Grušu, un es saku labrīt, un es esmu pilnīgi pārliecināta, ka ik viens tomēr varbūt mazliet ilgākā laika posmā tomēr saņem šo iespēju skatīties sabiedrisko televīziju, jo, ja finansiālais stāvoklis neatļauj nopirkt dekoderu, tad var tomēr izmantot šo te iespēju un īrēt mēnesi par nepilniem diviem latiem. Tas gan vēl, tas man liekas, varētu līdzināt par to, ka valstī ir liels bezdarbs, ja mēs varam 60-70 tūkstoši naktī skatīties. Bet pieļauju, ka domās pozitīvāk, ka tie ir īstenie tas ir jau labi, sāku tev paldies par šo sarunu, protams, arī ir svētku sajūta. Man ir svētku sajūta, kāpēc ne? Labs darbs ir padarīts, bet kas attiec?